Mēs jau raidījuma sākumā runājām, ka aizdītajās brīvdienās laiks Latvijā kļuva siltāks un arī sausāks. Jā, un šonadēļ vasaras salgrieži un Jāņa brīvdienas, bet vai līgosim lietu vai tomēr nē? To uzzināsim sarunā ar kolēģi Tomu Brici. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Ar to droši vien arī jāsāk veikt tādas skaidras prognozes, kā tad mēs līgosim gan svētdien, gan pirmdien Jāņos. Ir skaidrākas nekā tās bija vēl pagājušajā nedēļā, un arī es pēdējās dienās esmu saņēmis sociālajos tīklos ziņas un satiekot cilvēkus, kolēģus arī, kur ir skatījušies telefonu lietotnēs, bija diezgan drūmaini uz Jāņiem vēl iepriekšējās dienās, bet nu prognozes sāks liekties uz to, ka tomēr varētu būt diezgan sauss Jāņu brīvdienas kopumā, jo šīs ilgais periods jau faktiski kopš jūnijas sākuma, kad pie mums laiks ir nestabils, gandrīz katru dienu kaut daļā Latvijas līst, brīžiem vairāk, brīžiem mazāk, mēneša nogalē, varētu beigties, jo vēl šīs nedēļas vidū uznāks vēl viens ciklons. Trešdiena būs šīs nedēļas vējainākā un lietainākā diena. Un pēc tam būs mēģinājumi mūsu reģionā nostiprināties anticiklonam, kas nozīmē, ka Skandināvijā un Eiropas austrumos Baltijā laiks kļūtu sausāks un saulaināks. Vienīgais jautājums, vai paspēs tas notikt jau Jāņu brīvdienās. Šoreiz ir tāda situācija, kad prognozes tālākai nākotnē mēneša beigām izskatās stabilākas nekā mazliet tuvākai nākotnē. Bet kopumā nedēļas otrajā pusē nokrišņi kļūs mazāk, saules būs vairāk. Un var teikt tā, ka cerības uz sausu Jāņu vakaru un Jāņu nakti saglabājas un palielinās. Pilnīga skaidrība droši vien parādīsies nedēļas vidū visticamāk, tā ka kopumā man šķiet, ka svētkus varam gaidīt cerīgi. Un runājot tā detalizētāk par nedēļu, tātad šodien un rīt īpaši Latvijas centrālajā un austrumu daļā pērkona negaisi, un jāuzsver, ka šodien vējš gan šeit uz zemes, gan augstākos atmosfēras slāņos būs ļoti lēns, un apstākļi, lai veidotos negaisi labi, jo ir mitrs, tveicīgs, un lēnā veidēļ tie negaisi izveidosies, bet pārāk nekustēsies. Līdz ar to tie izveidosies un nogāzīs nelielos apvidos, nevis pārsteigās plašākus reģionus. Un dažas prognozes pieļauj, ka atsevišķās vietās Latvijā lokāli nokrišņu daudzums var sasniegt stundas, divu stundu laikā pat visa mēneša normu. Tā ka šodien jāreiknās, ja uznāk lietusgāze, ka var rasties pat īslaicīgi plūdi. Un pēc tam trešdien jau nākot ciklonam būs vējains, tā būs tāda diena, kad visā valstī līst, ilgstošāk līst, un tā būs arī vēsta diena 15-20 grādi, nu, un tad nedēļas otrajā pusē laiks pakāpeniski uzlabosies. Vēl ceturtdiena, piektdiena pavēsa, kas varēs, es pieļauju, dot cilvēkiem tādu šaubu ēnu par gaidāmajiem svētkiem, bet tieši uz svētku brīvdienām temperatūra pakāpeniski paaugstināsies. Un kā ir pēc svētku nedēļa? Nu jā, un tad izskatās, ka varētu iestāties sausa, silta laika periods. Šobrīd prognozes rāda, ko lauksaimnieki gaida, jo šogad atšķirībā no pagājušā gada problēmas vairāk ar to, ka pagājušā gadā sienu nevarēja sapļaut, jo zāles gluži vienkārši nebija. Bija tik sauss laiks, ka zāle neaug. Šoreiz lietus līst mazliet par biežu, un nedēļas otrajā pusē tad izskatās, ka laiks būs sausāks. Un lielā lietus daudzuma dēļ, kas pēdējā laikā ir bijis pagājušajā nedēļā Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs visā valstī atcēla brīdinājumu par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos, bet ņemot vērā, ka Jāņos viens no centrālajiem objektiem ir uguns, noteikti kārtējo reizi ir jāatgādina, ka ar to uzmanīgi, jo, lai arī brīdinājums ir atcelts, tas nemaina to, ka 3. Maijā valsts meža dienas ir izsludinājis uguns nedrošo periodu, kas neraugoties uz to vai līst vai nelīst, bet turpināsies visu vasaru, jo Latvijā joprojām visbiežākais iemesls mēs ugunsgrēkiem ir cilvēku neuzmanīga rīcība ar uguni. Pārsvarā jau mēs lauksētās kurinam ugunskurus, bet ir cilvēki, kas svin dabā. Salgrieži 20. 21. Jūnijas, tātad gada īsākā nakts būs no ceturtdienas uz piektdienu. Tā gan noteikti būs dzestrāk par Jāņu nakti šoreiz izskatās, bet cerības, ka arī sausa. Un parasti tajā naktī cilvēki vairāk laika pavada tieši pie dabas.